Re, viss ēters ir te! Teju visā salu tilta garumā ir uzklāts jaunais asfalta sagums. Taču vai par vienu gaužām īsu posmu nav aizmirsts? Proti, kur no salu tilta var nogriezties uz Mūkusalas apli? Jo, kā redzam, šeit asfalts ir vecais. Salu tilta remonts, acīm redzam, drīz tiks pabeigts. Tehnika un satiksmes ierobežojumi samazinās ar katru dienu. Bet kāpēc nelielais nobrauktuves gabaliņš no salu tilta uz Mūkusalas apli nav savests kārtībā? To remontēs atsevišķi, vai tas tiks atstāts kā vēsturiska liecība, lai mēs zinātu, kāds segums izskatījās pirms remonta? Varbūt šī posma remontdarbi nevienai firmai nebija paredzēta? Salu tilta otrā kārtas darbi finišējas, tā arī tiesa. Būvnieki ir pasteigušies un ir pabeiguši 90% no visa plānotajiem darbiem. Divu gadu garumā viņi ir pabeiguši šogad. Nākamajā gadā atliks neliels astīts, tā skaitā arī šis te mazais posms. Šajā te nobrauktuvītē tiks mainīts segums, bet tas būs nākamgad. Seguma atjaunošana notiek tikai tad, ja ir labvēlīgi laikapstākļi. Proti, kad vidējā gaisa temperatūra ir vismaz plus 8 grādi, tātad ziemā jauno asfaltu liet nevar un ir jāgaida nākamā gada būvniecības sezonas sākums. Visus būvdarbus jāpaveic līdz nākamā gada būvniecības sezonas beigām. Mēs paredzam, ka iespējams salu tilta remontdarbi pabeigsies pat ātrāk nākamgad maijā, jūnijā. Tas atkarīgs no tā, kāda būs laikapstākļi. Salu tilta otrās kārtas pārbūve tika uzsākta pērngad rudenī. Un cerams, ka tik raiti kā līdz šim viss plānotais tiks arī izdarīts, lai autovadītājiem pēc iespējas īsāku laiku nāktos saskārties ar satiksmes ierobežojumiem. Kristaps Puriņš, Alvis Balodis, 4. studija.